Mēs Skraibankā turpinām pētīt sakarības starp noguldījumu veidu un sejas izteiksmi. Pēters nebija noguldījis naudu Skraibankas rudens noguldījumā. Raugoties uz inflācijas rādītājiem, Pētera acīs nav grūti pamanīt skumjas. Taču tad viņš uzzina par Skraibankas ziemas noguldījumu ar visaugstāko likmi – 9,31%. Šoreiz viņš zina, ko darīt. Un viņš to nevar noslēpt. Skraibankas ziemas noguldījums. Nauda strādā, cilvēki smaida.